Čokeri, kuri tad ir tie čokeri? Šitie tev, viņš ir norauts. Un no kā viņš ir noplīsis? Viņš no meža traktora krievu laikos bija. Tādi bija kādi seši pamatā, uz garas troses kā 30 metri. Katru koku, katru baļķu, katru koku visā garumā pie viņa pieākēja. Tad ar viņšas palīdzību tos kokus savilka aptuveni kādi 4-5 kubikmetri. Nu, tas atkarībā kā varēja paņemt. Mm. 4-5 kubikmetrus un tad uz lafetes virsū aizvilka uz krautuvi. Mm-hmm. Pēc tam iekrāva kravas mašīnā ar garu piekabi. Piekabē bija dīstele kādi metri 10-12 vismaz. Mm-hmm. Un nogādāja uz krautuvēm. Un kas tad tas lielais ritens tāds ir? Tas lielais ritens ir Ulmaņa laiku 30. Gadu. Labības pļāvēja ritens, kas piedzina to visu mehānismu. Divi zirgi vilka, bija tādi spārni, kas guldīja labību uz izkapt, kad bija attiecīgi kūļa lielumā savākta tā nopļautā labība. Viņš ar tiem pašiem spārniem novilka un atstāja lauka malā. Nu, ne lauka malā, bet pļaujamā lauka malā. Nu, tā nākošais brauca uz priekšu. Tās pļaumašīnas izkabas bija apmēram kādu pie pusotra metra, metru 40 varbūt. Nebija vēl platāk. Uz pusotra metra apmēram bija. Nu, tā to labību vāca. Tas jau bija liels atvieglojums, kuram bija tāda mašīna. Mums kaimiņiem bija. Es, nu, jāpasaka laikam, es esmu cēlies dzimis Ilūkstes apriņķa Rubiņu pagasta mārā. Nu, mājās kaimiņiem bija tāda labības pļāvējs. Kaimiņi viens otram izpalīdzēja. Kā jūs saucat? Esmu Kulaka dēls. 49. Gadā izsūtīja no Ilūkstes apriņķa Rubiņu pagasta mārā no mājām. Būdams 11-gadīgs zēns, biju noziedznieks pret padomju varu. Mūsu tēva vai mans noziegums sastāvēja tajā, ka tēva māsas vīrs bija aizsargs, Latvijas patriots. Un otrs iemeslis bija mūsu mājās savu dzīvību vilka vācu armijā kritis Krievijas armijas gūsteknis. Tādi gūstekņi bija pirmajā karā uz 4 miljoni cilvēku. 4 miljoni. Viena trešā daļa palika dzīva, divas trešās aizgāja bojā vai noslaktēja vācieši savos lēģeros. Mm-hmm. Nu, tāds man dzīves gājums. No Sibirijas atgriezāmies 56. Gadā, kad Stalins bija miris. Mājās neaizgājām, jo atkal bija jāstājas kolhozā. Kolhoza maize bija izbaudīta, kā tautā saka, līdz mielēm. Kolhozos Latvijā 50. Gados saņēma gramus uz darba dienu. Krievijā varat iedomāties, kāda situācija bija, jo te bija palikušajiem uz vietas. Bija kaimiņa plecis blakus, ierastā vide, gotiņa, sivēns. Mums Sibirijā tas viss bija liekts. Nu, un visa tā sakarā to dzīves līmeni varu saukt. Dzīvojām pusbadā, lai nenonīcinātu
un nepazemotu 41. Gadā izsūtītos, jo tiem bija pilnīgs bats. Rakājās pa miskastēm, vāca kartupeļu miziņas, kas vēl bija izmestas kaut kur. Nu, un tā vilka dzīvību. Mūsu radi 41. Gadā ar 4 bērniem bija izsūtīti uz... Bērni ar māti bija izsūtīti uz Krasnojarskas novadu. Tēvs bija Vjatlaga nometnē. Veremjeva, Krievijas arhivāra. Arhivāra sniegtajās ziņās, ko apkopojas mūsu, nu jau aizsaulē aizgājušās Henriks Strots, stāv rakstīts, Skrējāns Donats miris līdz tiesas sprieduma pasludināšanai. Bērni 30. Gados dzimušie 40. Gadu otrajā pusē, mēs vēl nebijām izsūtīti, 49. Gadā atgriezās Latvijā kā bāriņi. Māte bija nosalusi. Māte nosalusi, iedama no ziemas laikā, no blakus sādžas. iedama... Smaksim mūsu tāds liktenis. Ļoti smags. Nu, es jau gribētu vēl tagad par šo dienu arī pastāstīt. Tagad nepastāsim, jāiet ēst. Bet mēs citreiz uztaisīsim kārtīgu reportāžu pa visu. Labi, kāpēc ne? Jo vajag. Es par šo dienu arī varu pastāstīt par mūsu resno represēto vadītāju, pats par savu ģimeni, pats par sevi. Jā, uztaisīsim atsevišķi, bet šodien mums ir cits plāns. Es esmu dzīvojis kā Dieva azotē. Man ir ģimene. Neraudi. Mēs esam stipri. O, jā, labi. Iesim, mēdīsim. Un kā bērnas no vagonē vēl dzimšies kādā laukā. Bērniem. Ģimenes. Galsies adu. Bērniem ģimenes mazbērni aug 4 zēni. Nu, malači. Adolf, kā mātes zemdēja vagonus, un tad mazu sašvēlē apturē, tā metā laukā. Es to saprotu. Beigtas saproties cilvēku bērnus, un mātes piedzimušus bērnus izmeta laukā. Beigtas. No vagona tas ir trakāk kā vāciets, trakāks. Viss trakāk komunisma ideologija, kā vajag. Es to saprotu, bet es savā vagonā... Es tev arī biju aizsardz. Savā vagonā es to nepiedzīvoju, jā, es to nevaru. Kur man tieši cilvēki, kur bija stāstie, kad kuri komunisti... Tā ir cilvēku zvērība, tas jau nav ideoloģija, tas ir cilvēku zvērība. Grāmatā saprakstīt. To mēs nedrīkstam pieļaut vairs nekad. Nu, ja nepieļaut, mēs šodien neesam pieļausi, ka mums Latvija ir kas bandītu Latvijā. Jā. Bet, nu, vismaz... Ko vismaz? Tagad parunāšu es. Jā, lūdzu. Un... Nē, rociņu nelieciet priekšā. Es ietošu. Tā. Nu, tā apakšņa. Lūdzu, sēdēties. Labi. Un mūsu tautas liktenis ir smagums smags. Un mēs esam pēdējie izdzīvotāji, ne tikai iedzīvotāji, bet izdzīvotāji. Bet mēs, sēdieties līdz. Bet mēs jau šitam tad vajadzētu būt otrā galā, laikam, ja? Tā nestāvam man priekšā. Bet, toties mēs esam stipri, un šodien mēs esam kopīgā mīlestā. Es esmu tik pateicīga, ka jūs atbraucāt un padalījāties ar savu sāpi. Jā, neču. Jā. Tālu ceļu atbraukuši, daudzus gadus cietuši. Jā, daudzi ko cietuši. Un es vēl ciešam. Bet vairāk mēs necietīsim. Mēs tagad dzīvosim laimīgi un iedosim bērniem visu, kas viņiem pienāks. Cerība zūd pēdējā. Un šitajā nedēļā
mēs uzliksim plānu, metodiku un īstenosim viņu. Un atradīsim cilvēkus, kas viņu īstenos. Jā. Labi? Jā. Sarunāts? Bet īstos cilvēks. Vai Dievs dot no jūsu mutes Dievam ausis? Tas ir patiešām. Divsaziņā. Un arī to mēs iemācīsim bērniem un jauniešiem. Vairāk kā 20. Kā divsaziņā Dieva to ausī. To ierēdņu bezatbildību, kas notiek Latvijā, tas vienkārši jā. Nav aprakstāms. Iznicināts nekā komunistu laikos no 70. Bet tagad pie galda mēs tagad nomierināsimies, nerunāsim pa savām sāpēm. Centīsim. Nē, nē, pie galda ir jābūt mieram. Un mūsu ēdienam ir jābūt mieru un mīlestības pilnam. Jā, ar mīlestību. Jā. Un ciest ir neveselīgi. Un sāpes ir neveselīgas. Mums vajag būt veseliem. Mums tagad ir jābūt veseliem un stipriem un jāsakārto savu tēvu zemi. Un tāpēc, lai mierīgs un svētīgs ir mūsu mielasts. Un labu apetīti. Paldies. Vai to svētību un vēlējumu. Kartupelīši ir pie Rīnē, un mērcīti, nes kāpēc ir bļodā ielieta, bet, nu, te Rīnē ir citur kaut ko. Jo. Man kaut kā tā, jā. Vajag mūkāt. Lādies liekas liekas savā.